Labvakar. Šī saruna ir daļa no klasikas kino vakara programmas Kino Bizē. Tad katru mēnesi mēs izrādām vienu klasikas filmu, ko pavada saruna vai diskusija ar kino profesionāļiem vai citu jomu pārstāvjiem. Un mājasēdes laikā mēs esam atkal pārcelšies tieši saistē, lai turpinātu mūsu rudens tematisko 90. Gadu programmu. Un šovakar pie mums digitālajos viesos ir kino producents Roberts Finovskis un klasikas kino vakar kuratori Ieva Augstkalna. Un es, Agnes Lipskas, centīšos parūpēties par sarunas gaitu un jautājumiem. Čau, Robert! Čau, Ieva! Dzirdam jūs? Tā, un šodien mēs runāsim par spāņu čīliešu režisora Alejandro Amenabara debijas filmu Diplomdarbs, kas tika pirmizrādīta 1996. Gadā. Un mēs šovakar vēlamies pieskarties tādiem diviem trilleram, varbūt šausmu žanra tropiem, kas ir vardarbība un voarisms kino. Bet pirms mēs sākam šķetināt šīs tēmas, es tad vēlos jums vienkārši pavaicāt, vai jūs par šo filmu bijāt dzirdējuši iepriekš? Un, varbūt kādas iepriekš bija asociācijas ar režisoru Amenabaru? Un kāda kopumā iespaida par filmu? Domīgas sejas. kuram jāsāk? Es biju dzirdējis par režisoru, es nebiju dzirdējis konkrēti par šo filmu, es biju dzirdējis par režisoru un redzējis vienu viņu filmu. Neatceros, kāda bija nosaukums, bet tas, pēc kuras pēc tam arī Toms Krūzs taisīja to Vanilla Sky remake. Un to filmu redzēju apmēram ap to laiku, kad viņi iznāca, kas ir diezgan sen arī. Nezinu, vai tā ir, ja šī ir debijas filma, tad tā droši vien viņa otrā vai trešā filma, kura man nekādu īpašu iespaidu neatstāja. Man šķiet, ka tajā filmā arī jau tēma ir mazliet interesantāka nekā izpildījums, kas bija arī mans pirmais iespējas noskatoties šo filmu. Bet šeit ir saprotam, šī ir debijas filma, un kas ir interesanti, ka var vērot, kā filmas laikā faktiski režisora darbs ar aktieriem un arī ar sižetu uzlabojās. Pieņemot, ka viņi ir filmējuši apmēram chronoloģiskā secībā, kā to nereti dara, ka tas, cik vāja filma iesākās, manuprāt, un ir tāda šaubīga līdz pat vidum, ka viņa paliek labāk, un uz beigām jau ir pavisam labi. Protams, tas nav tik lineāri, kā es to aprakstu, bet tāds bija mans iespējas. Tāpat laikā filmas pirmā epizoda sākuma aina man šķiet labākā visā filmā. Jā, vai gan ļoti patika. Jā, pastāsti. Nē, man tiešām kaut kādā ziņā šī filma kaut kāds atklājums, bet arī tad, kad mēs likām programmu šim ciklam, mēs kaut kur arī domājām par to, ka noteikti jāieliek kādu filmu, kuru ļoti grūti nosaukt par klasiku tādā nozīmē, kādā mēs lietojam šo vārdu attiecībā uz klasiskām filmām, kuras ir kaut kādā ziņā būtiskas kino vēsturē. Un jā, man patīk teikt, ka klasikas kino vakari un filmas tajā ir kaut kāds atklājums arī mums ar Agnesi, kad mēs laikam programmu, un šī visnotaļ ir tāda filma. Man personīgi nepatīk lasīt par filmām, pirms es tās skatos, un visnotaļ tā es arī darīju šoreiz. Un jā, tas katrā ziņā man tas bija laikam atklājums tāds. Bet es katrā ziņā noteikti esmu pretējās domās Robertam, man patiešām šī filma ļoti uzrunāja. Un noskatoties otro reizi, man šķiet tas, kā tā filma uzlabojas, kaut kur sāk šķist, ka tas vismaz man, ka tā ir kaut kāda tāda iecer. Filma vienkārši varbūt ieskrienās tam finālam. Jā, es arī precēties, es gluži neteicu, ka man šī filma neuzrunāja, bet
bet ka man šķiet, ka šis bija tas gadījums, kur tas, par ko ir filma, priekš manis ir bija interesantāk nekā tas, kā viņi ir uztaisīti, kā filma. Turpretī nereti ir otrādi, ka no vismaz manā kino skatīšanās pieredzē mēdz būt, ka tu nosties filmu un vispār nesaproti, par ko tas bija, bet tāpat laikā tas atstāja kaut kādu dziļu iespaidu, kurš ir kaut kādā veidā panākts, tev pat pašam nesaprotot, par ko vispār bija šis stāsts. Šeit atkal, man šķiet, ka tēma ir interesanta, par izpildījumu var strīdēties. Jā, no viens puses jāņem vērā, protams, ka režisoram tajā brīdī, kad viņš uzņem to darbu, ir 22 gadi, un man liekas, ka arī, nu, priekš tādas debijas patiesībā diezgan ļoti pieklājīgs kinodarbs, bet nē, bet arī, kad jā, bet forši, ka tu saki, ka tās tēmas, par kurām filma runā, ir interesants kaut kādai tālākai diskusijai, es nozīmē, ka mums izvērtīsies interesanta saruna, un varbūt iesildoties tai domai par vuārismu, man, Robert, tev papildi jautājums ir, vai tu skaties filmu lidmašīnā salonā, vai tu noķēri svešas skatienas, lūkojamies tev pār plecu savā ekrānā? tas gan ir, es par šo nebiju iedomājis, bet, protams, ka lidmašīnās ir tieši situācija, kur lielākā daļa cilvēka kaut ko dara savās planšetēs un telefonos, un laiku pa laikam tā krustām šķērsām skatās, vai kāds redz to, kas notiek viņu ekrānos, tāpat laikā ieskatoties blakus ekrānos, un tad daži to savus telefonus tā mazliet viņi pagriež slīpāk, lai īsti nebūtu redzams, kas tur notiek. Šāds process, bet tas jau droši vien notiek ne tikai lidmašīnās, bet mēs visi pārvietojamies ar ļoti daudz dažādām ierīcēm rokās, un ar perifēro redzi redzam, ko skatās citu. Tā notiek. Tā noteikti. Man liekas, parasti ir interesanti arī, kad izvēlēties kaut kādu filmu, skatīties tādās publiskās vietās, vienmēr kaut kur prātā maz balsiņi saka tā, kā šo filmu šajā brīdī redz citi vai kā citi redz mani skatāmies šo filmu, jo tas vairs nav tāda kino, nezinu, vide, kur mēs visi pieņemam lēmumu skatīties vienu lietu un citu par to, es nezinu, nu, kaut kā nevērtējam, bet jā. Droši vien, es izmāk mūsdienās tāds jauns fenomens, kā arī cilvēki vērojot viens otru, izdara kaut kādas secinājumus vai veido savus priekšstatus par to, vai nekādreiz bija tas teiciens neskat vīru no cepures un tam līdzīgi, un mūsdienu pasaulē mēs, piemēram, pēc apģērba neko par cilvēku nevaram pateikt, nebūt to, vai viņš ir bagāts vai nabaks, vai kāds viņa sociālais status, vai kāds ir viņa intelekts un tamlīdzīgi, jo tieši tik tas viss ir sajaucis, bet pēc tā, kāds žurnāls cilvēkam rokās, vai ko viņš skatās savā planšetē, mēs gan varam izdarīt secinājumus, kur varbūt arī absolūti kļūdīgi, protams. Jo mazums, kāpēc, lai es neskatītos kaut ko, mazums ko. Un izdarīt no tā kaut kādu secinājumu, droši vien būtu ļoti pāragri. Nu jā, tad par skatīšanos mēs arī varam turpināt. Un kas nāk jums prātā, domājot par jēdzienu vuārisms? Jo mēs arī jau arī savā starpā runājot par šo jēdzienu un tēmu, secinājām, ka patiesībā kino jau pēc būtības ir vuāristisks, jo vienmēr mēs ielūkojamies kādā svešā dzīvē un gūstam no tā dīvainu piepildījumu. Jā, kas jums par šo ir sakāms? Vuārisms un kino. Nu, Ieva, sāc tu. Jā, tu jau mazliet ieskicēji to, ko mēs savstarpēji runājām par vuārismu. Es nezinu, ko daudz var par to. Protams, ka tā tēma ir ļoti plaša, un šajā gadījumā mēs šķiet mums, laikam, turpinot šo tēmu starp vardarbību un vuārismu, būtu jātuvojas tam vardarbības jēdzienam un vispār to, kā varbūt šajā filmā tas tiek izspēlēts. Jā, bet attiecībā uz to jēdzienu, man liekas, tas ļoti plašs tā vesela teritorija kino, kura domā par to, kas ir kino medijs un kā tas strādā. Un ko šī filma par to tēmu
saka. Ja, man šķiet, ka tā tēma kaut kādā ziņā tiek attīstīta. Nav, Amena Bāra sākumā piesaka vienu tēmu, kas, ko faktiski pēta šī jaunā studenta. Un tas arī kaut kādā ziņā jau norāda uz kaut kādu vuarismu tajā, ka viņa skatās šos vardības video. Bet man šeit ir daudz interesantāk, ka tas, kā viņš attīsta to izmeklēšanu un to jautājumu, jo tieši, jā, man šeit ir tas tāds interesants brīdis filmā, kur abi jaunieši saprot to, ka šis video, kur viņi ir atraduši, ka tas ir montēts, ka tur ir kaut kāda izgriezta daļa, kur iespējams ir kāds pavadiens. Un tajā brīdī viņiem varbūt sāk šķist, ka tas, ko viņi skatās, varbūt nav pa īstam. Varbūt tas tā kā tā ir tā filma, tas kurš nav dokumentāls materiāls. Bet, jā, nu, es nezinu, došu vārdu Robertam. Tur būtu nepieciešama diezgan gara un plaša saruna par vuārismu jēdziena interpretāciju, jo, drošiņ, kad ir kaut kāda pirmatnējā vai klasiskā nozīme šim jēdzienam ātri uzmetot aci, vienkārši paši jēdziena vēsturē, mēs redzam, ka viņš ir radies pirms mazliet vairāk kā 100 gadiem, šie 913. Gadā ir sākuši lietot psihologu šo jēdzienu ar vuārismu saprotot, un tāda arī ir pirmā konotācija parasti, lai baudas gūšana no svešas intimitātes vai seksuāla akta vērošanas vai vardarbība ainu vērošanas. Tas ir, nu, tāksim, tas sākotnējais veids, kā pats jēdziens ir radies. Par vuārismu es ticamāk varu runāt, ja mēs runājam par to, ka arī kino ir savā ziņā vuāristisks, kā svešas dzīves vērošana, tas ir atkal jau kaut kas cits. Tā kā tur, man liekas, ir jānodala pati vēlme ielūkoties svešā dzīvē un tas, ko šis te cilvēks, kurš ielūkojas, ko viņš sagaida, vai tā ir kāda sveša intimitāte, vai tā ir vardarbība, vai tas ir kaut kas. Man personīgā vuārismu pieredze ar kādu projektu, ko es uzsāku vēl skaidri nesaprotu, kāpēc, bet pirms gadiem 25 man bija tāds hobijs. Es neesmu nekad kolekcionējis, neko krājis, un es sāku, tad, kad es sāku ceļot vairāk vai mazāk, 90. Gadu vidū, es sāku filmēt tādus video gabaliņus, nevis gabaliņus, bet garus gabalus, kas bija statiski novietot kamerā kādā pilsētā, kurā es nedzīvoju. Un nofilmējot stundu garu, nemontētu kadru ar ielu, un toreiz vēl nebija viss web kameras, internets knap bija sācis kustēties un tamlīdzīgi. Un es domāju, cik es būtu priecīgs, cik man, priekš manis tas būtu fascinējošies, jebkurā brīdī varētu ieskatīties jebkurā pilsētā, bet nevis tā kā caur filmu montēt un interpretēt, bet vienkārši apsīties, kā cilvēki, kā viņi staigā pa ielu, kā viņi kustās, kā viņi izskatās. Un tas ir tāda, un es to projektu nosaucu par atslēgas caurumu, jo tā ir tāda savā ziņā ielūrēšana teritorijā, kas nav tava. Bet tam nav sakars ar vardarbību vai ar kaut kādu intimitāti, jo tās ir tiksim, tāds atvērts teritorijas, kur katram ir tiesības ieskatīties, bet vienkārši tas nav mans, es tur nedzīvoju. Bet kaut kāda fascinācija tajā, ka mēs ieskatāmies svešā dzīvē, protams, kad ir. Ja mēs runājam par, kas ir arī šajā filmā tēma, par baudas gūšanu no svešu ciešanu vērošanas, turklāt šeit ir runa par kaut kādu dokumentālu, turklāt materiālu, tur jau ir droši vien jārunā ar psihologiem, psihiatriem. Es pie sevi šādu interesi novērot nevaru. Ja es tādu interesi sevi jūstu, es droši vien vērstos pie speciālistiem un ieteiktu arī citiem to darīt. No kurienes tas roda? Bet, no otras puses, tam ir, protams, tam ir kaut kāda saikne. Kā es minēju, manuprāt, labākā aina šajā filmā atklāšanas filmu sākuma aina, kur galvenā varona izkārt no metro un ir tātad šis te. Tāpēc tas ir tikai pirmā aina, nestāstīšu par ko ir filmu, droši vien, ja kāds viņu tagad skatīsies. Bet tātad sižets, kurā uz dzelzceļa sliedēm ir bojā gājis cilvēks, visticamāk sakropļots cilvēks, un policisti
tā kā aizliedz par cilvēkiem uz to skatīties un, un galvenā varona tāpat tā kā pietuvojās šai vietai un mēģina uz to paskatīties. Tas ir, tur ir interesants jautājums, ko katrs sev var pavaicāt šādā situācijā, vai skatītos vai nē, un ja es neskatītos, kāpēc es neskatītos, un ja es skatītos, kāpēc es skatītos. Un, un šī kaut kāda fascinācija dokumentālā situācijā, respektīvi dzīves situācijā, kur kaut kas jau ir noticis, to redzēt kaut kas tajā ir, un es domāju, ka tas, tā fascinācija slēpjās mūsu nu, kaut kādā apzinātā vai arī neapzinātā vēlmē apzināties sevi dzīvu, un, un sevi apzināties dzīvu var daudz asāk redzot kādu, kurš nav dzīves. Ir, ir piemēram, daudzās, bet vairākās budistu praksēs ir, ir skolotāji iesaka jaunajiem mūkiem, piemēram, pastaigāties par kapsētām, lai varētu nu, kaut kā vairāk reflektēt par, par savas dzīves īslaicīgumu. Protams, skatīšanās uz mirušu ķermeni šo, šo sajūtu tikai sāsina. Par kapsētām, es nezinu, piemēram, latviešu kapiņi ir tik mīlīgi, tā kā tādi parki, es varētu staigāt caurām dienām pa, pa, pa Latvijas kapsētām, un, un es nezinu, vai tas man kaut kā speciāli stimulē domāšanu par, par manas esamības īslaicīgumu un galīgumu. Tā kā jā, diezgan plašs spektrs, par ko, par ko varētu domāt un runāt. Un, un, un arī par šo voārisma jēdzienu interpretāciju, un jā, tas, tas nav noteikti jāsaist ar vardarbību. Ja mēs nonākam pie vardarbības un vardarbības vērošanas fascinācijas, tas, tas jau ir atkal jau, jau mazliet cits temats. Jā, man ir jautājums, ko mums reiz kinoraksts jauno kritiķu darbnīcā uzdeva Elīna Reitera, un es par to jautājumu joprojām ik pa laikam iedomājos, bet vēlos nodot kādam tālāk. Arī liek padomāt, kāds kino jums abiem ir neskatāms? Kādu kino jūs nespējat paskatīties? Un varbūt ir kaut kāds slieksnesēs, kuru jūs izvēlaties vairs neskatīties. Mums pat varbūt par fikciju vairāk runājot par spēles kino. Un vai, piemēram, Robert, tev kā skatītājiem tāds slieksnes eksistē, un varbūt arī kā producentam tev tāds eksistē? Vai pavisam nē? Kā skatītājam, grūti teikt, ir neskaitām daudz ārkārtīgi vardarbīgu filmu, bet man nav, es neesmu redzējis kaut ko tādu, par ko es varētu teikt, ka es šo nespēju skatīties, vai, vai arī, ka tas, ka man šķistu neētiski par šādas filmas skatīšanās, bet es domāju, ka es spēju nodalīt reālo dzīvi no, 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 no kino, kino dzīves. Un, un droši vien, ka tieši šis abstrakcijas līmenis ir, ir svarīgs arī, kad ir runa par vardarbību. Man noteikti neinteresē skatīties filmu, kur, kur, vardarbība ir, kur, kur vardarbība tiek attainot realistiskā veidā, bet ir absolūti pašmērķīga. Jo, protams, ka jebkurš režisors saka, visi filmu veidotāji, ka viņi jau tikai tā teikt, grib provocēt jautājumus un domāšanu. Tas viss ir brīnišķīgi, bet nereti mēs redzam, kaut kādas lietas tiek darītas tikai, tikai, lai provocētu, kur pašam autoram nav ne mazākās sajēgas. Kāpēc viņš to dara? Viņš vienkārši grib pievērst sev uzmanību. Bet kas tas ir, kāpēc tas ir? Grūti teikt. Bet, protams, tur, kur ir runa par, par vardarbību un zinām abstrakcijas līmeni, tā, protams, var kļūt par izklaidi. Mēs skatāmies klasiskās Tarantino filmas, Kill Bill, piemēram, kur galvas ripo pa labi, pa kreisi asins šķīst. Tā ir lieliski izklaida. Un, un mēs esam, nu, tomēr pietiekoši attīstītas būtnes, lai, lai spētu, lai, lai, lai varētu pietiekamā abstrakcijas līmenī uz to arī skatīties, nevis kā uz realismu. Šādu kino skatīties man nav nekādu vainu, un es varu pat tīri labi izklaidēties to darot. Ja ir cilvēki, kuri nespēj saskatīt šo te robežu, tad, protams, tā ir sociāla problēma. Ja viņiem šķiet, ka var arī tā, bet... Par to man būs grūti atbildēt. Tur, tur, tur galvas daktariem darbs atkal. Agnes, vēl projām esmu ļoti pārdomas par tavu jautājumu. Bet kaut kādā ziņā Roberta atbilde uzvedināja mani uz kādu domu par, par to vardarbības pašmērķīgumu.
Jā, man šķiet, ka ja tā filma ir, es nezinu, man liekas, tas kaut kādā mērā aizved varbūt mazliet tālāk, bet jautājums, vai tā filma ir tik laba, lai viņa radītu šo tādu filtru, kaut kādu distanci starp skatītāju un to, ko viņš redz. Protams, ka tas ir arī jautājums par kaut kādu nu, uztvers to mehānismu vai to, kādā veidā autors to ir iekodējis, lai skatītājs to saprastu. Bet, jā, Agnes, tas ir ļoti, ļoti grūts jautājums. Vēlprojām par to domāju. Man liekas, tur ir kaut kāds Elīna Reitrē, bijis kaut kāds āķis tam. Bet visnotaļ man šķiet, tas ir jautājums par to, vai filma, kurā vardarbība. Mēs varam arī ņemt šo pašu Tarantino piemēru. Vardarbība viņam nav pašmērķīga. Tas ir veids, kā mēs varam pateikt to, ka tas, kas notiek uz ekrāna, tas ir arī komiski un kaut kādai vardarbībai likt blakus komismas, jautrība un kaut kāda tāds vieglums tajā. Un tad jautājums, kā tas tiek panākts. Un visnotaļ grūti ir skatīties tādas filmas, kurās par šo nav padomāts. Cilvēkam vienkārši tiek piedāvāts tādā tiešā veidā tas, ko tu redzi, un nav nekādas ne interpretācijas iespējas, ne kaut kādas analīzes iespējas, nekā cita. Un tad ir jautājums, vai tās filmas, un ja tās vispār ir filmas, vai tās kotējās tajā mākslas kategorijā. Un tas jau ir, es nezinu, mākslas kritiķi kaut kāda lauciņš. Es varētu piebilst pat, ka šajā filmā, piemēram, man šeit viena ļoti laba kvalitāte, ka, kur, principā, stāsts ir par vardarbību lielā mērā, ka režisors ir faktiski visu filmu izveidojis gandrīz, nerādot vardarbības ainas, tās, kuras tur parādās caur šiem video. Tur ir pāris vietās, un es teiktu, ka viņš būtu vēl jaudīgāks, ja nebūtu vispār redzam nevienu vardarbības ainu. Šeit ir, bet pavisam nedaudz priekš šī stāsta, varētu teikt, ka gandrīz nav, bet tā vai tā ir tā, un šeit tas tieši atšķir meisterīgu režisoru spētu par vardarbību runāt un parādīt vardarbības situāciju arī emocionālā veidā, nešļakstoties ar asinīm un nerādot sakropļotas ķermeņus. Bet nu, to prot tikai labākiem. Un, protams, tad ir virkni režisori, kas liek mums skatīties 20 minūšu ainas, kur kāds tiek nocīts vai izvarots, un beigās pasaka, nu jā, bet es vienkārši gribēju tā teikt provocēt jautājumus. Nu, provocē vesels. Man šķiet, ka mans atskaits punkts kopš šī pavasara ir tā kā šī Mīkas kinoprova, ko mēs radījām arī iepriekšējā klasikas kino vakar ciklā, un arī par šo tēmu mazliet aprunājāmies ar Robertu Kuļenko. Un gan filmu, gan arī to video var apskatīt joprojām mājas kino, bet arī tur, kad filma nonāk līdz tām ļoti vardarbīgajām pēdējām 20 vai 15 minūtēm. Man liekas, nevienā brīdī nerodas jautājumi, ka tā ir kaut kāda pašmērķība. Es skatos, es mokos no tā, ka es skatos, bet es saprotu, wow, varbūt, ka es pat līdz šim brīdim nezināju, kas ir kino, līdz es ieraudzīšu šo, ka kino varbūt tāds efekts uz tev kā skatītāju. Bet tur jau arī ne, tā kā pats tas akts netiek parādīts. Tas, kad dzirdi. Nu jā, tas ir tavā galvā. jā, un tur jau tu kļūsti par tādu jā, tādu ieslodzīto mazliet. Bet, vai līdzvaininieku tajā. Jā, arī fakts, jā. Bet tad tur tās 20 minūtes patiešām nav pašmērķīgas, jo kaut kā tu lai cik šo filmu asociēt ar vardarbību, šķiet, ka tā kā šī mīka mazliet vēl tā iesmēja par skatītāju, ha, jūs jau visu filmu gaidījāt šo, vai ne? Un tad viņš dod tās 20 minūtes, kur es nezinu, kur acis piesiet ekrānā, jo viss sāk ļoti pulsēt un var arī palikt slikti. Jā, bet nu, no tāda viedokļa laikam šī filma pats tā kaut kur līdzās tam, jo, kā jau arī Roberts minēja, ka patiesībā jau uz ekrāna to vardarbīgo ainu ir ļoti maz, ka tas, jā,
ka pietiek ar mūsu iztēli, lai radītu tādu psiholoģisku trilleri. Bet varbūt man noslēdzošais jautājums ir vēl viena Amenabara tēma, ko viņš apskata filmā, ir mēdī, un viņš šeit kritizē Spānijas sabiedrību un tās notrūlināšanos vardarbīgi satur priekšā, jo nepārtraukt mēdī to atspoguļo. Un es nezinu, kā jūs šo tēmu filmā nolasījāt un kāda ir tās aktualitāte šodien? Vai arī mēs esam tādi paši notrūlinājušies? Varbūt sevišķi Covid laikā, jo ilgstoši dzīvojot traģēdijas vidū kaut kāds psiholoģisks mehānismus liek mums sāk to uztvert kā normu, katru dienu ziņās redzēt divciparu skaitus ar miršajiem un tam līdzīgi. Un varbūt kāds komentārs par šo. Es domāju, tas ir atkal tas jautājums par to, kas kāpēc ir vienmēr ir nu, tās ir vecas ziņas, ka vienmēr sliktas ziņas ir labākas par labām ziņām. Cilvēkiem patīk lasīt sliktas ziņas, un es domāju, ka tas ir kaut kādā ziņā atkal jau tas pats psiholoģiskais mehānisms, kur redzot, ka kāda cita eksistence ir beigusies, mēs asāk izjūtam to, ka mūsējā joprojām turpinās, ka mēs esam šajā pasaulē un turamies vēl pie šīs pasaules un mūsu apziņa vēl nav izdzisusi. Un no tāda viedokļa, tur es domāju, ka es nezinu, vai viņš kritizē Spānijas sabiedrību, tur ne tikai mēs neesam atšķirīgi, neviena sabiedrība nav atšķirīga un neviens laikmets nav bijis īpaši atšķirīgs. Droši vien ir gāri pētījumi par mūsdienās tās ir ziņas, kas to aizvieto. Un protams, ka ja mēs ilasam ziņās, ka 64 cilvēki Latvijā ir mieruši no Covid, mēs nespējam to pārdzīvot personiski, tie nav mūsu tuvinieki vai mūsu pazīstami cilvēki. Tas ir tikai cipars ziņās. Un varbūt tikai dižākie lamas spēja attīstīt tādu līdzjūtību un empātiju, lai varētu just līdz visām dzīvajām radībām. Neviens normāls cilvēks, kamēr tas neskar viņu ļoti personīgi kaut kādā mērā, šādu līdzjūtību attīstīt nevar, bet cilvēkam ir tieši šis te, ka mēs redzam, ka kāda eksistence ir beigusies, mums ļauj savējo apzināties daudz asāk. Un tā ir tā fascinācija, kur kādreiz bija gladiātoru cīņas, kad cilvēki vēroja nāvi arēnās. Tā ir droši vien tāpat psiholoģija, kas darbojās. Nu, šodien cilvēkiem vairs neļauj slaktēt vienam otru arēnā, bet var, piemēram, vēršu slaktēt. Un arī šī tā nāves fascinācija redzēt, kā kaut kas ir dzīves tavā acu priekšā, vairs nav dzīves. Un nu, tā kas ir šis psiholoģiskais mehānisms, nu, tur, es saku par to noteikti ir daudz pētījumu, bet tas ir šis fenomens. Tāpēc teikt, ka tādā veidā raksturot sabiedrību, teikt, ka Spānijas sabiedrība vai mēs šai ziņā neesam atšķirīgi. Un arī mēs neesam īpaši atšķirīgi no tā, kāda cilvēki ir bijuši pirms mums. Varbūt mēs vienkārši kļūstam civilizētāki un neļaujam. Nu, nepieļaujam tādus barbarismus, kādi bija kādreiz iespējami, mēs runājam, nezinu, gladiatoru cīņām, tām pašām vēža cīņām, kaut kādā, kas, protams, ir barbarismus manās acīs. Man šeit, ja šo jautājumu varbūt atgriežoties pie filmas, un varbūt arī atgriežoties pie tā iepriekšējā jautājuma par to, ka vardarbība pati kā tādu parādās tur ļoti maz. Tad man šķiet arī interesanti, ka filmā tad, kad tā vardarbība kaut kur kādā citā ekrānā notiek, mēs skatāmies uz to, kā varoņi skatās uz šo ekrānu. Un tajā brīdī kaut kādos leņķos šķiet, ka viņi skatās mums virsū. Un tas man šķiet ir kaut kāds komentārs. Es noteikti arī Robertam piekrītu, ka tas noteikti neapstājas pie kaut kādas Spānijas sabiedrības,
bet tas ir kaut kāds tāds plašāks autors, droši vien komentārs, kuru viņš visnotaļ arī izvērš. Mums tāds drums nobeigums sanāca, bet pulkstens ir pāri krietni astoņiem, un nu, tas nozīmē, ka šim pirms Halloweenu mājasēdes vakaram ir divi scenāriji. Viens ir pa logu mēģināt ieraudzīt šovakar ziemeļblāzmu, un otrs ir doties uz kino bizi un platformā Mājas kino ieslēgt filmu Diplomdarbs. Un tad es domāju, ka mums visiem trijiem atliek novēlēt skatītājiem iespaidīgu skatīšanos, lai kuru no šiem ceļiem jūs izvēlēsies. Varbūt abas divas. Jā, un pilnīgi noteikti filmi ir vērts noskatīties, jo viņi atstāja savu pēcgaršu un ir jautājumi, par ko padomāt. Jā, paldies jums par sarunu, Ieva. Vēlējies kaut ko vēl pieminēt? Nē, tikai teikt paldies jums par sarunu, paldies Robertam, paldies tev, Agnes, un visnotaļ uz tikšanos novembrī. Jā, cerams. Paldies un lai labi skatās. Jā. Atā. Atā.